Evo, zeme zem kajan, brat. Napik, napik, usta. Now we got a little partner. Gunče. Evo. Ovdje ptice gunara, ne? Apsa, ja sam vidio dao go, evo. Buto, saljarka vara, eto pa tu opusti per. Давай сюда. Tas būs to, kas ies... Nē, labi, tas būs iespēdī. Kam zvani?
Nu, nē, nu, nē, nē. Daugava apstājās. Vai nē? Pārāk liels gabals. Kas zemedrēs?